Palielinās pusaudžu un jauniešu skaits, kuri lieto narkotikas. Mediķis satraukti vēsta, ka šis gads sācies ar drūmu statistiku. Katru diennakti tiek saņemti 8 izsaugumi par pārdozēšanu un 2 jaunieši miruši. Valsts policija pērn vidēji katru mēnesi mācību gadu laikā veikusi ap 20 reidu, lai pārbaudītu, vai skolēni neglabā narkotiskās vielas. Turpina Īveta komisāra Gariņičī no Zemgales reģionālās televīzijas. Besamaņa nelpo vai elpo tāds izsaukuma motīvs. Neatliekamās medicīnas palīdzības centra mediķi norāda, ka pērn būtiski pieaudzis izsaukums skaits saistībā ar narkotisko vielu lietošanu. Vidēji tie bija 7 izsaukumi diennaktī, jeb 2807 gadījumu gadā. Šis gads statistikā sācies vēl sliktāk. Nu jau 8 izsaukumi diennaktī. Satraucošākais ir tas, ka narkotisko vielu lietotāju vecums kļūst arvien jaunāks. Un ko mēs redzam, nu, tās tautas valodās viņas saucās mefedrons. Tas ir tas dārgākais narkotiskā viela, tas maksā 15 eiro viena deva. Tad ir suns, tas maksā 10 eiro. Tās ir milzīgas problēmas. Un, protams, mēs arī zinām par tām vietām un mēs redzam tās pīķus. Tad, kad ienāk jaunais narkotika. Pieaug ne tikai pārdozēšana, bet arī nāves gadījumu skaits. Pērn neatliekamās medicīnas palīdzības mediķiem bija 13 izsaukumi. Šogad, 2 mēnešos jau 2, un to vidu arī 17 gadus jauns jaunietis. Lai glābtu narkotiskās vielas pārdozējušo cilvēku, viņam injicē narkotisko vielu mazinošu medikamentu – naloksonu. Manā praksē bija 13 ampules. Mēdz būtu tā, ka aiziet kaut kāda jaunā partija, par ko mēs uzzinām diezgan agrīni. Jā, kad parādās tieši pirmās pārdozēšanas. Savu identitāti neatklājušie jaunieši saka, tā sauktā zālītes lietošana notiek regulāri pie dienesta kopnītnēm vai netālu no skolas. Tehnikumi mēģina cīnīties, rīkojot reidus sadarbībā ar valsts un pašvaldības policiju. Mums ir noslēgts sadarbības līgums un tiek kontrolēts ceļš, kas ved, lai audzēkņi nesmēķētu. Un visās Ogres tehnikuma 3 dienas viesnīcās, kurās dzīvo 760 audzēkņi, iepriekš nebrīdinot, reizi nedēļā notiek reidi. Ja skatāmies uz šo mācību gadu, tad pedagogu uzmanības lokā ir nonākuši 2 jaunieši. Uz aizdomu pamata par aizliegt vielu lietošanu pēc ārējām pazīmēm skatoties mēs esam sazinājušies ar valsts policiju un jaunieši ir virzīti pārbaudē, pārbaužu veikšanai. Ja tiek atklāts šāds gadījums, jaunietis gan no dienesta viesnīcas, gan mācību iestādes tiek izslēgts. Tomēr eksperti saka, šādi reidi ar suņiem būtisku rezultātu nedod. Un mēs pilnīgi droši zinām, ka šīs metodes ar suņiem tās skolās nestrādā tehnikumās pilnīgi noteikti. Un tas ir arī iemesls, kāpēc daudzās valstīs šādu metodu neizmanto un tāpat ir bijusi aizliegta. Šeit ir jāiesaistās visiem un būtībā atslēgas vārds ir sadarbība. Izglītības iestādi, vecāki. Šeit nav runa par vainošanu, kādu meklēt, kurš vainīgs. Šeit ir runa par to, kā mēs radīsim risinājumu. Iespējams, viens no risinājumiem būs Veselības ministrijas 2 profilakses programmas, pie kurām gan vēl tikai tiek strādāts. Plānots izstrādāt gan dažādas materiālus, gan arī plānotas dažādas nodarbības, ko vada pieredzējuši speciālisti. Šogad noslēdzas pilotēšana, ja, un tad varētu nākamajā gadā arī būt jau šīta ieviešana. Vēl viena problēma, kas būtu jārisina šobrīd, jaunieši var brīvi iegādāties narkotiskās vielas caur sociālajiem tīkliem un saņemt tās jebkur ar bezkontakta sūtījumu piegādi. Īveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.